Latvijā satiksmes negadījumu skaits, kurā iesaistīti kājām gājēji tumšajā diennakts laikā, ir liels. Aiz katra statistikas ieraksta ir apdraudēta veselība vai pat dzīvība, ko varēja glābt atstarotājs. Kaut likums paredz, cilvēki atstarojošos elementus joprojām nelieto. Jūs zinat, kad vajag kādu atstarojošu elementu? Zinām, bet mēs ejam no šejienes tālāk uz staciņu. Uz staciņu, bet arī brauktuvis čērsojot, jūs tomēr esat tumsā. Jums nav bail? Suns mums sargā. Suns diez vai no automašīnām pasargās. Nedaudz pārsteigti par mūsu pēkšņo reidu sastaptie kājām gājēji sarunas laikā atzīst, ja arī šoreiz atstarojošie elementi nav, ikdienā par to nepieciešamību ir informēti. Tumsāk, ka mēs pārvietojamies, parasti telefonus izmantojam un iespīdinam, tā kā viss kārtībā. Izbraucot reidā, lai pārliecinātos, kāda tad ir situācija uz ceļiem, līdz esam paņēmuši biedrības Karitas Madona sarūpētās atstarojošās vestes. Mēs gribam uzdāvināt jums vestītes. Protams, var izmantot arī mazākus atstarotājus un tā, ja negribas vestes, bet nu rekur ir piemērs, kā cilvēki jau pa gabalu var redzēt. Saudzēsim sevi, statistika ir briesmīga un lai jums noder veste, lai noder. Braucot tālāk ar grūtībām tumsā saskatām divas jaunietes, kuras pārvietojas pa brauktuvi, tiesa vismaz ejot pa pareizo pusi. Saruna gan neizdodas, jo meitenes ir samulsušas. Mēs uzdāvināsim jums pa vestei. Meitenes tiešām saudzējiet sevi un lietojiet vestes. Paldies! Lūdzu, un ne, tiešām velkat lūdzu virsū un nē, ja tur, kur nav trotors bez vestēm, jūs neredz. Paldies. Taču, kā novērojam, vestes paliek iepakojumā un ceļš tiek turpināts kā ierasts. Līdz ar gājējiem vērību pievēršam arī velosipēdistiem un sastopam Sergeju, kurš tumsā pamanāms jau pa lielu gabalu. Speciālais sporta terps, speciālai domāts velosipēdē, braukšanai ziemas laikā. Viņi iestrādāti, lai būtu redzamāk tiem, kas brauc aizmugura, lai saprast, ka tas ir cilvēks uz velosipēdu un viss tas pats. Bet tā, ka jūs braucat ar velosipēdu, jūs pamanat arī citus, ir visi nodrošinājušies. Ir daudzi cilvēki ir atstarotājiem vai ir arī tumši? Nu, ir arī pa Latviju vairāk kā tumši. Vairāk tā kā pa drošību nedomā? Nedomā. Par to liecina arī baisā statistika. No gada sākuma līdz 27. oktobrim ceļu satiksmes negadījumos cietuši 403 gājēji un bojā gājuši 30. Tā noteikti ir ļoti aktuāla arī problēma mūsu pagastā. Nu, mūsu pagasts sastāv gan no Ļaudonas ciema, gan arī no Sāvienas ciema. Piemēram, Sāvienā vispār nav laternu, un tur viss ir tumsā. Nu, Ļaudonā mums arī nav trotuāra, līdz ar to cilvēkiem ļoti svarīgi ir vilkt šīs vestes vai atstarojošos elementus, bet tiešām nu, liela daļa vēl to nedara. Nu, bet es domāju, ka kā ir tāds teiciens, ka vārdi māca piemērs aizrauj un līdz ar to arī mans piemērs ar šo atstarotāju un vakarā staigājot ar suni arī es uzvilku vesti, līdz ar to es aicinu arī visus cilvēkus to darīt, jo tiešām nevar redzēt, ja iet pār tiltu, brauc mašīnas pretī, bet tā ir nopietna problēma. Kaus ir Artūrs joprojām jāturpina runāt, rakstīt, informēt un dalīt atstarojošās vestes. Savukārt tiem, kuri uzsver, ka atstarojošā veste neizskatās gaumīgi, viņš oponē ar iespēju izvēlēties citus variantus. Tagad jau ir tik daudz apģērba, kurus var nopirkt uzreiz jau ar atstarojošiem elementiem, un bieži vien varbūt cilvēkiem vajag iedot tikai padomu, kā to darīt. Bet tas, ka ir liela problēma, un tā noteikti jārisina kampaņveidīgi, ko jau arī valstiski daram, nu, es domāju, ka ir arī jāturpina darīt mums visiem kopā. Atgādināsim, ka auto vadītājs gājēju bez gaisma atstarojošas vestes uz ceļa pamana tikai 25 līdz 40 metru attālumā. Ja vadītājs brauc ar ātrumu 90 km stundā, šo ceļa posmu viņš veic vienā līdz divās sekundēs, kas ir pārāk mazs laiks, lai noreaģētu un nobremzētu vai apbrauktu gājēju. Savukārt autovadītāji nereti aizmirst, ka izkāpjot no auto arī viņi kļūst par gājējiem, taču vestes visticamāk paliek noglabātas auto bagažniekos. Sandra Zariņēlvis, Āzers, RTV.